Re, viss ēters ir te! Jebkurš autovadītājs, protams, pateiks arī tu, vai ne? Tumšā laikā cilvēki, kuri pārvietojas gar ceļa nomali bez uzvilktas atstarojošas vestes vai vismaz piekārt atstarotāji ir pamanāmi tikai pašā pēdējā brīdī. Policija un ceļu satiksmes drošības direkcija iestājoties gada tumšajam periodam, uzstājīgi aicina cilvēks atcerēties par atstarotājiem. Jā, tas ir vienīgais drošības līdzeklis, kā paglābt savu dzīvību un pasargāt savu veselību, ja ikdienā jāpārvietojas pa neapgaismota ceļu nomali. Ko rāda statistika par negadījumiem vakar un nakts stundās un kā iedzīvotājiem sokas ar atstarotāju lietošanu? To pastāstīs Ulds Bierziņš. Gājēji jeb bojāgājēji. Sauc kā gribi, bet joprojām lielai daļai cilvēki izpratnes par to, ka tumšā laikā ir jālieto apģērbs ar atstarojošiem elementiem nav. Es bieži vien saskaros ar to, ka ne no kurienes pēkšņi parādās cilvēks, un viņš ne tikai iet pa kaut kā to grantēto maliņu šim te ceļam, bet pa braucamo daļu. Citviet pasaulē cilvēki vienkārši nevar iedomāties iziet ārā no automašīnas uz Pat no automašīnas izkāpjot ārā kaut kur ielas malā, neuzvelkot kaut kādu brīdinājošo apģērbu vai kaut kādu elementu. Ja? Statistikas dati Latvijā ir briesmīgi. Piemēram, pērn no 1. Janvāra līdz 30. septembrim uz ceļiem bojā gājuši 130 gājēji un velobraucēji, bet tā paša gada pēdējos trijos tumšākajos mēnešos vēl 57 līķi. Un tā notiek katru gadu, ko līdz paliek tumšs, cilvēkā mušas sitas pret auto kapotiem. Tas ir ļoti liels cipars uz Eiropas fona. Nekur Eiropā tādas situācijas nav, un cik mēs redzam, gadu no gada šī situācija neuzlabojas, neskatoties uz to, ka ir diezgan plaši, ir tīpaši ziemas, rudens ziemas sezonā, tas tiek atspoguļos mēdījos. Tiklīdz paliks lietaināks, tumšāks, tā mēs arī iespēju robežās dalīsim tos atstarotājus, bet gribētu uzsvērt to, ka mēs jau izdarījām pāri miljonam atstarotājus, un joprojām gājēji viņus neizmanto. Atstarotāju vai atstarojošu drošības vestu izmantošana sliktās ceļa infrastruktūras dēļ Latvijā gājējiem ir obligāta prasība, lai gan policijas mērķis nesot sodīt, ja cilvēki pieķer jau trešo reizi bez atstarotājiem, ir skaidrs, ka kājām gājējs neko nav sapratis un viņam tiek piemērota soda nauda. Autovadītājs braucot ar tuvām gaismām, atstarotāju var pamanīt jau 200 metru attālumā, bet ar tālām gaismām pat puskilometru attālumā. Pretēji situācija ir, ja cilvēks pa ceļa malu klīst kā melns rēks. Ar tuvām gaismām apmēram izgaismo līdz 40 metriem. Ar tālām gaismām apmēram 150, nu, ja brauc uz 90 km stundā, tās ir dažas sekundes. Dažās sekundēs cilvēks nevar norieģēt. Vidējais reakcijas ātrums ir, nu, kā kuram cilvēkam ap divām sekundēm. Tas nozīmē, vadītājs sāks bremzēt tad, kad neredzamais gājais būs jau pašā mašīnas priekšā, tātad par vēlu. Eksperti atzīst, grūtāk ieskaidrot, ka par savu drošību jāparūpējas katram pašam ir vidējai un vecajai paudzei. Septembrī lielākoties uz ceļiem bojā gājuši cilvēki vecumā no 70 līdz 80 gadiem. Par laimi mazi bērni ātrāk saprot, cik liela nozīme ir atstarojošiem elementiem un tos labprāt izmanto, pie reizes iemācot to darīt arī vecākiem. Tas ļauj cerēt, ka nākotnē situācija uz ceļiem uzlabosies. Ulds Bierziņš, Alvas Balodis, Latvijas televīzija.